Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Vieni to sauc par brīnumu, mīlestības augli, likumsakarīgu ģimenes un dzimtas turpinājumu, arī tautas un valsts izdzīvošanas pamatu. Bet citi par kārtējo, kurš pamazām apēdīs zemeslodi un saražos tik daudz CO2, ka viņa vecākiem vēl 20 gadus būs jābrauc ar elektroauto, lai to kompensētu. Tik ļoti pretrunīgi 21. Gadsimtā tiek vērtēts bērns. Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un jā, jūs nepārklausījāties. Šajā reizē runāsim par bērniem, vai drīzāk izvēli tos neradīt. Kustību, kas rietumos iegūst aizvien skaļākas balsis. Child free, jeb dzīve bez bērniem. Kāpēc? Vai tā ir bezatbildība pret sabiedrību? Vai tieši pretēji? Atbildība pret tās nākotni. Par un pret. Un vai tiešām bērna radīšanu var izlūkot tikai no racionālu argumentu puses? Šīs reizes tēma – dzīve bez bērniem. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies, un vai to ietekmēs eksperti? Un savu pārliecību aizstāvēs. Vienā pusē Mētra Saberova, māksliniece, nevēlas bērnus. Nevēlas iespēju dzemdēt, tāpēc savulaik Taizemē veikusi sterilizācijas operāciju. Taizemē, jo citviet viņai šāda iespēja netika dota. Sveicināti. Sveiki. Un otrā pusē Elīna Lūse. Viņas ikdiena paiet ap un par bērniem, jo Elīna ir muzikālo nodarbību vadītāja. Vasarās arī rīko nometnes bērniem. Elīna ir 3 dēlu mamma. Sveicināti. Dien. Paldies jums, ka piekritāt būt būrī un paust savu viedokli šajā jautājumā. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktos argumentos un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli. Un varbūt kāds savu viedokli arī mainīs. Un tāpēc jautājums jums, novērotājiem, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībniekiem. Jūsu viedoklis. Vai bērnu radīšana ir pienākums un atbildības sevis un sabiedrības priekšā? Balsojam! Paldies par balsojumu. Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Lina, jūs atbildējāt, ka jā, bērnu radīšana ir pienākums un atbildības sevis un sabiedrības priekšā. Kāpēc jūs tā domājat? Jo mums katram, kā sabiedrībai, ir jābūt jānes atbildība par tās turpināšanu. Jo paskatoties uz tiem dzimšanas un miršanas rādītājiem, ir redzams, ka mēs kā tauta sākam lēnām izmirt, tāpēc es esmu par šo jautājumu. Paldies par jūsu atbildi un savukārt Vita, jūs atbildējat uz jautājumu noraidoši. Kāds ir jūsu arguments? Es savukārt pārstāvu childless virzienu. Tie ir cilvēki, kuriem kādu apstākļu dēļ nevar būt bērnu. Un līdz ar to es pilnībā nepiekrītu šim apgalvojumam, ka obligāti tas būtu pienākums. Jo būsim godīgi, sabiedrībā ir ļoti daudz stereotipu, kas apgrūtina mūsu dzīvi.
Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Un tātad balsošanas rezultāti. Pat laban divi cilvēki uzskata, ka jā, bērnu radīšana ir pienākums un atbildības sevis un sabiedrības priekšā. Savukārt 7 cilvēki tā neuzskata. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un pirmajā raundā runāsim par katra paša izvēli. Elīna, tā ir nejaušība vai apzināta izvēle, ka jums ir 3 bērni? Paldies par jautājumu. Tā nav nejaušība. To, ka man ir bērni, tā nav nejaušība. To, ka man ir 3 bērni, tā arī nav nejaušība. Bet trešais bērns mums bija tā kā pārsteigums, kad viņš pieteicās. Bet kaut kad jaunībā, teiksim tā, studiju gados, es jokojoties saviem draugiem biju teikusi, man būs 3 dēli. Kā tas ir sakārtojies, tas šodien ir redzams. Bet vai tad jūsu dzīve nebija interesantāka bez bērniem? Gan jā, gan nē. Man dzīvē bija interesantas lietas, kas notika pirms bērniem. Bet tad, manuprāt, es sasniedzu tādu briedumu. Karjerā es arī biju jau kaut ko sasniegusi. Man bija tāds, varbūt arī, neteiksim, izballējusies, bet es biju dzīvē. Dažādās aktivitātēs bijusi, kad es tiešām mēs sapratām, jā, kad ir laiks bērniem. Bet pētījumi taču rada, ka neprecētas sievietes bez bērniem ir tās laimīgākas. Noteikti nepiekritīšu, jo es neesmu iepazinusies ar šiem pētījumiem, es arī tā nemācējušu komentēt šos pētījumus, bet es personīgi neprecētu un bez bērniem biju savā ziņā nelaimīga. Paldies. Un, Mētri, vai varat iedomāties kaut vienu argumentu, kāpēc gribēt bērnus? Priekš sevis, nē. Es varu iedomāties, ka citiem ir argumenti, kāpēc viņi grib bērnus, tāpēc, ka viņi grib. Bet ir arī tāda nostāja un sajūta un dzīve, kad cilvēks nevēl šos bērnus, tīpaši sievietes, no kurām tas tiek sagaidīts kā pilnībā bioloģisks determinisms. Tad jums nav nevienu argumentu, kāpēc jūs gribētu bērnu? Tas nav par argumentu. Neviens tā kā vajadzēja šiem jautājumam, kā jūs sākam uzdevāt, kāpēc jums ir bērni, vai jūs izlēmāt būt bērns, un tad ir jautājums, kāpēc jums ir bērni. Bet parasti šo jautājumu uzdot cilvēkiem, kāpēc jums nav bērni, kas ir vajadzētu būt otrādi, izvaicāt, kāpēc ir bērni, pajautāt tieši, vai tas bija apzināts lēmums, un turpēc ņemot vairāk cilvēku, kuriem ir bērni, sataisa šo kādu produktu, labi ne jau produktu, bet tur ir kāds rezultāts cilvēku, kuriem nav bērni, nav šī lieta. Tāpēc jautājumā, kāpēc jums nav bērni, uzreiz jau parādās tā stigma un sagaida nosodījums. Kāpēc, lai man vajadzētu argumentu, kad bērni? Saprot, ja mēs vēlākas pieņem runāsim par sabiedrības gaidām vai ne, un ekspektācijām, bet tur viss ir atspēkojams ļoti loģiski un cilvēktiesību kārtā. Ja es gribētu, lai jūs mums izskaidrotu, kāpēc tieši jūs nevēlaties pēcnācējus. Man nevajadzētu nemaz skaidrot, kāpēc es negribu vajadzētu pietikt ar to, ka es negribu, man nav šī sajūta. Es vienkārši domāju, turoties pie personīga filmītīja, es negribu, kāpēc man vajadzētu ņemt un upurēt sevi, savu ķermeni, savu dzīvi un radīt kaut ko tikai tāpēc, ka tas ir tā pieņemts. Kā, piemēram, man jaukā sarunas partnerē zināja, ka viņi grib bērnus, vienmēr zināja, ka nav, ka es negribu bērnus, tāpat tās kā mana māsa arī. Un varbūt šī pretējā sajūta, tāpēc ir šis termins child free. Latviski arī ir zināms, ka Elīnas Kursītes tulkojums brīvprātīgā bezbērnotība. Lai parādītu, ka arī kā iepriekš mums runa, viens no 9 cilvēkiem klausās ir childless, bet child free arī nozīmē, ka tā nav jābūt kaut kādai zaudējumam sāpei par to, ka nav bērni. Protams, tas ietver arī childless cilvēki, kuri nemaz nevar dabūt bērnus. Varbūt viņi ir zaudējuši bērnus, un tāpēc visi šie jautājumi, kāpēc tev nav bērni, tas ņem un stigmatizē arī cilvēkus, kur varbūt ļoti trenējās centās un ir piedzīvojuši ļoti daudz cauri dzīvei. Tāpēc šie jautājumi, kāpēc tev nav bērnu, ir
ārkārtīgi, ārkārtīgi smags sloks, ko uzspiež sievietēm specifiski. Par sabiedrības spiedienu mēs vēl nedaudz vēlāk parunāsim, bet es šobrīd uzdošu diezgan nekorektu jautājumu sievietēm. Cik jums ir gadu? Man ir 30 gadi un sevi sterilizējis, kad man bija 24 gadi. Un ja pēc gadiem 10, 15, jūs tomēr sagribēsiet bērnus, ko darīsiet? Es nesagribēšu bērnus. Tā lietā sagaidīšana no sievietes, ka viņa varētu gribēt bērnus, var pārdomāt. Viņas, ja mēs ļaujam 16-gadīgām meitenēm dzemdēt bērnus, vai ne, tad viņām tas noteikti visdrīzāk nebija plānots. Un tajā brīdī mēs pieņemam viņam iespēju, ka jā, viņas ir pietiekami pieaugušas, lai 16 gadu vecumā izstājoties varbūt no izglītības, viņas var audzināt īstu dzīvību, vai ne? Bet tagad man ir 30, es studēju doktorantūrā, daudz kas izdarīts, man tomēr nepieņem mani kā pieaugušu cilvēku, kurš var apzināt šos lēmumus. Un tas nav tikai es 30 gadu vecumā, citās valstīs es ir 40 gadu vecām sievietēm ar trim bērniem, viņām arī neļauj pieņemt šādu radikālu ķermeņa operācija, kā sterilizācija, jo vienmēr ārsti vienkārši uzspiež savus morālos viedokļus, ka sieviete pārdomās. Jā. Bet sakiet, vai tā nav tāda, nu, sevis izrādīšana veicot sterilizāciju, pievērst savu uzmanību? Var taču nedzemdēt bērnus neveicot sterilizāciju? Nu, es esmu tāda gudra un loģiska meitene, tāpēc es vēlējos sakārtot šo racionālo ķēdīti ņemt un sevi sterilizēt. Turklāt, tā kā mākslinieca, es arī apzinājos, cik ļoti es varēšu sagaidīt šo stigmu, kas man neliekas ir godīgs, šis sabiedrības viedietis nav godīgs. Tā kā esmu sociāli aktīva mākslas ietendēta, tad man likās ir svarīgi izmantot savu ķermeni, kā šo mākslas platformu, lai runātu par šīm tēmām. Kur un tieši tā kā tas ir skaidrs arī, ka tā ir pietiekami tāda skaļa akcija visiem cilvēkiem liekas, tad es turpinu to arī tālāk pētīt doktorantūrā. Tas ir tur pietiekami daudz dažādi aspekti un iemesli, un arī manas mākslas kopējā narratīvā, ko es vēlos tālāk atklāt. Tā bija tāda mākslas performance? Tas ir mana dzīve, ko es izmantoju par mākslas performance arī, lai runātu par šīm tēmām skaļāk. Lai dotu neaizmantot kā platformu tiem cilvēkiem, varbūt, kuriem nav. Varbūt viņi negribēja mani kā to platformu, bet nu viņi dabūja. Kas ir egoistiskāk? Gribēt bērnus vai negribēt bērnus? Es jau gribēju, es jau iepriekš, kad jautāju jums šo jautājumu par to laimīgumu. Pieņemu tie jautājumi, jums ir tāda speciāli salādāta, bet es noteikti nedomāju, ka tāpēc, ka man nav bērni, jums ir bērni, ka jūs nevarat būt laimīgāki. Es arī, protams, lasu un zinu, ka maniem draugiem, kuriem ir bērni, vai pētījumos, ka jā, cik daudz tie bērni dod tā kā laimi, tas parādās dažādas prioritātes, vai ne, tas viss man ir teorētiski zināms, bet tā, un tad tas par sautīgumu, tas jau ietie jautājumā, es nav tā, ka es negribu bērnus, tāpēc, ka es sautīgu, un es domāju, ka es būs laimīgāks, vienkārši negribu bērnus, un tas tā kā nav tāds jo, es varu sataisīt tos jo, bet tas nav ar tādu A, B, C, D iespējami. Tāpēc man noteikti nekādā veidā nebūtu pārmetums, ka tā kā ha, es esmu laimīgāk. Nē. Nē, vēsturiski ir piedzīvots, jā, kad cilvēks upurējas mākslai un viņš atdod visu sevi tā kā mākslai. Man liekas, abejādi ir egoistiski, bet negribēt bērnus ir, neizvēlēties bērnus ir egoistiskāk, jo tad, kad es pasaku, kad man būs bērni, un kad man tikai pēc savas personīgās pieredzes es sapratu to savu upuri, nu kā es nolieku sevi bērniem. Jā, mētre Elīne, pirms turpinām būra dueli par izvēli radīt vai tieši pretēji neradīt bērnus, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Balso. Paldies par balsojumu. Kā redzam, novērotāju nostāja joprojām nav mainījusies. Divi atbildēja apstiprinoši, septiņi noraidoši. Un ar to arī laiks būra otriem raundam. Nevelti jautājumā mūsu novērotājiem vaicāja ne tikai par atbildību pret sevi, bet arī par atbildību sabiedrības priekšā. Pieļauju, ka sociāls spiediens no apkārtējiem zināmu vecumu sasniegušām sievietēm ir neizbēgams. Kaut vai radu sajūtos. Par to tulīt būra otrajā raundā. Mētre, cik bieži jums jautā, nu kad tad jums būs tie bērni? Un ko arī uz to atbildat?
tā, ka es pēdējos 6 gadus nedzīvoju Latvijā, bet kad es biju Latvijā, tad es izskatos tā, kā es izskatos. Bija pietiekami infamous ar šīm ziņām, tad man to neviens nejautā. Hei, jā, paldies, Delfi, kas jauns un tā tālāk. Bet tādā citādi tad man jautā parasti, kāpēc, bet kā, kāpēc? Ja viņi cilvēki parasti grib uzzināt kaut kādu attaisnomu iemeslu, kas paskaidrot, kāpēc es nielienu tajā viņa izdomātajā normā, kā vajadzētu būt vīram. Viņi tāda ir arī tāpēc, tad visi kārtībā man nav jāpārdomā savi uzskati, kāds ir parasti normāls pareizais cilvēks, un tad viss būs kārtībā. Un es nevēlos parasti arī ņemt un leģitimizēt šos viņu jautājumus, jo tad leģitimizēja to viņu parasto uzskatu, ka nē, sievietēm jābūt bērniem. Tā kā tas ir ļoti grūti, no vienas puses nedomāju, ka man jābūt apoloģētiskai, es varu ņemt un pastāvēt to, kas esmu, bet no otras puses es saprotu arī, kas, diemžēl, man ir jābūt šai statistikai, varbūt vienīgai statistikai šim cilvēkam, un tam man ir jāsmaina un sakļi uz tiem zobiem, jāskaidro, kas ir ļoti grūti un nav godīgi. Bet jūs to uztverat kā sociālo spiedienu? Protams, ja man ir šie jautājumi, tas ir sociālais spiediens, un turklāt, nu, es neesmu tāda vienīga arī, kurai nav bērnas, piemēram, pēc šī ieraksta ņemšanas satikšu 5 savus draugus, 2 no tiem ir ģimenes, kur arī nevēlās bērnu, man ir daudz draugi, kur nevēlās bērnus, un viņiem arī sanāk ar šo jautājumu apspriesties, viņiem reāli ir tās ģimenes saiet, kur viņiem tev jautā. Bet nu, tas nav tāds jauns trends, vai ne, jo vairāk izglītības, jo vairāk pieejam kontracepciju, vairāk sievietes izvēlās ņemt un nedzemdēt bērns tad, kad viņām tā izvēle ir dota. Bet vai tas ir taisnīgi, ka Elīnas bērniem nāksies pelnīt jūsu pensiju? Nu, tas gan... es, nu, tagad, man paldies producentiem, ņēma ļāva iepasīties ar Elīnu iepriekš ar rakstu, lai zinātu, ar ko es runāšu, kur es redzēju, ka Elīna ļoti brīnišķīgi man patika, ka tas raksts nebija tikai viss koncentrēts par saimniecību, maisaimniecību, par māmiņas būšanu, bet koncentrējas tevi ar kā personību, kas ņem un reāli dod daudz sabiedrībai ar šīm nometnēm mūziku. Un tas man likās ļoti jauki, viņa akcentē arī to, ka tu esi kā persona, arī pati individualitāte, bet arī, nu, es domāju, ka reku mums ir tas kopīgais, kopīgā pamatne vismas, kas arī zinu, kas dod atpakaļ sabiedrībai. Es atkal nedomāju, ka man ir jātaisnojās, bet es kā mākslinieca un es arī kā LGBT kopienas aktīvista, kas reāli ņem un Baltijas mēro kopienu darbina. Es zinu, ka es ļoti daudz dod sabiedrībai un tā arī daudz cilvēki, kuriem nav bērni, nenozīmē, ka viņi dara tāpēc, lai varētu ņemt un braukt ceļojumos vai investēt citur to savu naudu, kas tā tad nozīmē, ka jā, citi pelnīs to pensiju, bet liela arī iespēja, ka tie, kuriem nav bērni, tā tas saģenerē vairāk kapitālu, ko viņi tā tad atpakaļ dod valstī. Jā, ka viņi proti tā tad arī dod sabiedrībai, un tīpaši ņemot vērā, ka sievietes par tās, kuras ir tās caretakers, vai ne par saviem vecākiem, vai nursing homes, vai vienkārši neapmaksātais brīvprātīgais darbs. Tā kā cilvēki reāli paļaujās sievietēm, kuras tā kā vainu ņem un tās savus bērnus atstāja mājās, lai rūpētos par citiem, vai arī izmanto savu laiku. Nu jā, visu savu laiku, lai rūpētos par šo sabiedrību. Tā kā šis jautājums ir tāds, nu, invalid, paldies viņu. Elīna, kāds ir jūsu viedoklis par to, ka jūsu bērniem nāksies pelnīt mētras pensiju un arī līdzīgi domājošiem cilvēkiem? Nu, man liekas, ka tā situācija ir diezgan skumīga, un man ļoti žēl, ka maniem bērniem vajadzēs strādāt vairāk uz tām izvēlēm, ko kas ir izdarīts jaunībā un tiem cilvēkiem, kuri izvēlas apzināti, ka viņiem nebūs bērni. Es nerunāju par situācijām, kurās nevar būt bērni, kurās ir nelaimes gadījumi. Es par tām situācijām vispār nerunāju. Es šobrīd runāju tikai par to, kad ir šī apzinātā izvēle. Un, ja maniem bērniem vajadzēs pelnīt pensiju arī tiem cilvēkiem, kuri izvēlējušies neradīt bērnus, nu, grūti viņiem būs. Nu, tā. Varbūt būtu jāievieš bezbērnu nodoklis? Ak, tad dieviņās. Bezbērnu nodoklis tas būtu
tad tas būtu spiediens arī tām ģimenēm, kurām nevar būt bērni. Un tad kādam viņiem jāiet uz slimnīku, jāpasaka, kāpēc viņiem nav bērni? Tā kā neviens to nevar apspriest pie ārsta. Es nezinu, kā atrisināt to, kuri izvēlas, lai viņiem nav bērni, tad jā, tad es piekristu. Ja, piemēram, rīt jūsu dēli atnāks un pateiks, ka viņi grib dzīvot child-free dzīvi, jūs to pieņemtu? Nu, man vajadzētu sagatavoties, man, protams, vajadzētu sagatavoties jebkuram manu bērnu lēmumam, bet mēs katrā ziņā, mēs savus bērnus uztveram kā dāvanu, kā reālu Dieva dāvanu, un mēs viņiem mācam šīs kristīgās vērtības, šīs Dieva radītās vērtības dotās. Un tāpēc mēs ļoti ceram, ka viņi turpinās to vadmotīvu, ko mēs esam sākuši, uz to, ko mēs ģimenei balstamies, uz to, ka mēs lasam Bībeli, uz to, ka mēs meklējam stiprinājumu dzīves motīvu, vadmotīvu tieši šajās kristīgajās vērtībās, tieši Dievā. Bet vai vispār ir prātīgi radīt jaunus bērnus, kad mūsu bērnam mums ir tik daudz bērnu? Ja jums nebūtu bērni, jūs adoptētu? Jā, noteikti. Viennozīmīgs adoptēt, tāpēc, ka man šī mīlestība uz bērniem, šī dāvana pret bērniem ir jau, nu, tiešām jau, nu, sen. Tāpatās, kā es dzīvojot sētā, es pieskatīju mazākos bērnus. Mēs viņiem organizējām sporta spēles un mēs organizējām popielu viņiem. Vēlāk es aizgāju mācīties par skolotāju. Man pirmā darba vieta bija pirmsskolas izglītības iestāde bērnu dārzā. Es strādāju ar bērniem, mēs aplītīju ar viņiem, dziedājām. Vēlāk es strādāju par auklīti, gan Vācijā, gan Latvijā. Un, protams, es arī profesionāli augstāko izglītību esmu iegūst kā skolotāja. Un es kā skolotāja, es redzu savu dzīvi tikai ar bērniem. Ar adoptētiem vai ar saviem bērniem, ar pieņemtiem, ar draugu bērniem. Vai tas nav liekulīgi, ka sabiedrība izdara spiedienu uz sievietēm, ka ir jādzemdē tie bērni, bet pēc tam tā pati sabiedrība šausminās, ka bērni ģimenē jūtās negribēti, tiek pamesti vai vēl sliktāk, tiek nogalināti? Ne, man būtu pretjautājums, vai tiešām sabiedrība tik ļoti uzspiež, vai tiešām sabiedrība tā nāk virsū un tagad tev ir jādzemdē bērns un tev tagad jā. Nu, vai tiešām sabiedrība ir tā... Mēs te varam pajautāt mētrājus, kā ir ar viņas paziņu loku. Es uzskatu, jā, sabiedrība uzspiež, nenozīmē, ka kaut kur būs pasteris, bet vienāk tie, tā, nu, mums ir tāda pronatāla sabiedrība, vai ne, kur ņem un to sagaida. Un viss tā attieks pret sievietēm, tas kaut kad vai māca kaut kādās mājasaimniecības stundās, nu, labi, ka neiešu visā kaut kādā dzīves teorijā, ja pat, nu, tās, nezinu, bērniņa lelītēm. Es jau no kaut kāda, nezinu, bērndārs vecuma vismaz zināju, ka bērnu ratiņi ļoti dārgi. Kur es to informāciju izrāvu? Man nav nejausmas, jo es zinu to, ka ir ļoti garas rindas uz bērndārziem. Nu, to es pieņem uzzināju gan jau no televizora, bet tos bērndārs, tā kā, nē, nu, jā, bērnu ratiņas, kāpēc man tas jāzina 6-5 gadu vecumā, to es nezinu, bet... Bet bērns var mācīt arī mājās. Nav jāstāv rindā, dārziņā. Jā, bet tad ir socializācijas, domāju, tas arī ir svarīgi ņemt un uzzināt vairāk dažādas vietas. Un, bet runāju pirma par valsti vai nodokli, vai nenodokli, tad var saprast to lēmumu. Jā, es domāju, nu varētu vienkārši, tas, kas ir atkarīgs no mums cilvēkiem, kur izvēlās ņemt un necemdēt bērns, bet citādi dot sabiedrībai, kas ir atkarīgs atkal no valsts. Ja mēs nevaram ņemt un izravidēt, ai, visu valsts vainība, tomēr var arī ņemt. Es pieram būt priecīgi, valsts palīdzēt ar tiem bērndārziem māmiņiem ņemt un labie kārtot ielas, lai māmiņām ir vieglāk ar tiem ratiņiem izbraukt. Pilsētē ir jābūt raudzīgā arī, piemēram, jāņem lejā, kur ir stacijas tunelis, kā viņas tur var kaut ko nonest ar tos ratus, einu sazin. Bet arī tāda lieta, jā, bet vēl būt arī draudzīgāk, valsts kā ņemt un dabūt vairāk cilvēku Latvijā. Jā, es domāju, tomēr var adaptēt vai ne, bet, ja ņemt un būt labāk vienkārši sociāla apdrošināšana un dzīvesbieda likums, kas nelikt LGBT populācijā aizbraukt no valsts, meklējot vidi, kur viņi tiek tolerēti un cienīti, tas arī palīdzēt. Ir daudzas lietas, kas var ņemt un palielināt mūsu nāciju, un to nevar visu uzspiest sievietēm un teikt, tev ir jādzemdē, jo es zinu, ka es neesmu savtīga, man nav jātaisnojas.
es domāju, mēs vēl runāsim, ja populācija ir tik liela, arī vai pasaulē vai tik daudz miljonus cilvēku un tā tālāk, tīpaši tie, kuri patērē to plasmas, jo mēs sagaidām tie cilvēki, kur tu piedzemdēsi, būs turīgi, tā tad viņus drīzāk viņi brauks ar tām lidmašīnām. Bet, jā, tas nav nepieciešams. Tā kā nevar to visu uzlikt uz sievietēm, tas nav godīgi. Viņām ir tikai jāatdzīvot savu ķermeni. Sieviete ir tikai tā, kas to bērnu iznēsā. Bet tā mēs arī tiekam uzskatītas. Ģimenē. Bet jūs dzīvojat tādā kaut kādā uzskatu burbulī, kur jūs dzīvojat tikai ar to domu. Bet pavarieties, taču sabiedrība ir dažāda. Nav tā, tieši ka dažāda tā, domāju, ir viens ka kaut kāds tāds strikts, noteikts viedoklis. Un tagad jā, un tagad mēs tā cīnīsimies. Tas... Nē, nu to nevar pateikt, tāpēc, ka tā nav jūsu problēma, ka tā nav problēma. Es tagad Nē, es nesaku, ka tā nav problēma. Ir jāskatās, jābūt ir plašākam. Es domāju, mans plašais, iekļaujošais LKPT pasaules izbrauktais loks ir pietiekami skaidrs, bet nu, tas vēl, protams, nav labi, ja nesanāk jūs pārliecināt, bet tomēr mēs runājam šajā konkrētajā aspektā, ko es zinu, ka mēs piedzīvojam. Dzirdējam vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēji tam. Un tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Kura no runātājiem jūs pārliecinājusi vairāk? Balsojam! Paldies! Un pēc otrā raunda novērotāja nostāja ir mainījusies. Šobrīd 3 cilvēki uzskata, ka bērnu radīšana ir pienākums un atbildība sevis un sabiedrības priekšā. 6 vēl joprojām uzskata, ka nē. Laiks trešajam raundam. Un tajā par nākotni. Vārdu, ko piesauc gan tie, kuri vēlas ģimenē sagaidīt bērnu, gan arī tie, kuri izdara apzinātu izvēli bērnus neradīt. Apie to dara labākas nākotnes vārdā. Eli, vai jums ir svarīgi, lai latviešu tautai būtu... Pēcnācē? Jā, protams. kāpēc? Tāpēc, ka... man liekas, ka pasaulē ir vajadzīga dažādība. Jo ir vēsturiski mēģinājumi, kad senā Roma, Padomju Savienība ir vēlējusies, kad cilvēks ir viens un tas pats, vienāds, pelēkā masa. Bet tāpēc arī mums kā, ir vajadzīgas dažādas tautas, krāsaini, tāpēc mēs esam, tāpēc ir jābūt arī latviešiem, lai mēs veidotu šo skaisto, nu, skaisto pasauli. Jā, bet pasaulē tik un tā ir pārapdzīvota un daudzās vietās pietrūkst to resursu. Manuprāt, nu, es kā vienkārši cilvēks daru tikai to, kas man ir uzticēts darīt, bet globāli, man liekas, ir ļoti grūti vienoties pasaulē par kaut kādu kopsaucēju, piemēram, par vienu bērnu politiku. Vai, nu, mēs jau redzam, kā ir ar izmešiem. Eiropa cīnās ar izmešiem, citās valstīs viņus ignorē. Mēs pasaulē nespējam vienoties par kaut ko vienu. Vai jums nav bail par to, ka jūsu bērni un mazbērni ļoti tiešā veidā cietīs no klimata problēmām un resursa trūkumu pasaulē? Es esmu par to domājusi, es uztraucos, bet es to nevaru ietekmēt tādā veidā, kad es jau neizveidošu, tagad neapstādināšu klimata pārmaiņas, tas jau nav manos spēkos. Vienkārši, lai viņiem ir gudrība dzīvot, izdzīvot, sadzīvot šeit uz zemes. Jā. Latvijas tauta izmirs, ja būs tik daudz līdzīgi domājuši cilvēku kā jūs. Es domāju, mēs atgriezīsimies, tāpēc, ka es varu atgriezties, jo es šeit runāju pie pirmā jautājuma, ko jūs uzdevāt Elīnai par to, vajag dažādību, ko jūs runājāt Latvijā un trāliet. Es esmu tā dažādība, jā, pasaulē vajag dažādība, es esmu dažādība, ko lai dara, tā kā vai nu mēs noformulējam to jautājumu, mums vajag dažādas cilvēks, vai tu esi, tev jābūt vienādai ar pārējiem cilvēkiem, lai mēs varētu pastāvēt. Dažādība ir ar LGBT dažādību. Atkal uzsvaru, nevajag ņemt un nīdēt cilvēks viņa seksuālās orientācijas vai dzimtas dēļ, tad viņa neaizbrauks no valsts. Kurš viņas nīdē? Likumi nīdē, likumi nīdē. To mēs
galvenais, tā kā tur nav nekāds tas fakts apspriežams. Pieņemiet dzīves vietu likumu, cilvēku neatbrauc. Nē, jūs tagad uzstājat, kad mēs nīdējam kaut kādas minoritātes. Nē, es noteikti nedomāju jūs, tagad es vienmēr domāju, tā kā cilvēki, tas ir sabiedrība, tā kā nē, jūs es cienu jūsu viedokli, es pati neesmu kristīte, bet es noteikti nedomāju kristīgo baznīcu, atkarīgs varbūt no dažādiem mācītājiem, bet nē, ir ar normālu anglikāņu baznīcu, manuprāt, kura ir ļoti draudzīga, gan arī aizbraukušais mācītājs Māris Sants, tā kā nav tā, kas domāju, jo visa kristīgā baznīca slikta, pat arī es gāju skatoju skolā svētdienas baznīcā, tā kā tad šī tradīcija man ir zinām, bet nē, tātad tas ir skaidrs, Latvija neatbalsta LGBT ģimenes, kaut ar viņu vidū arī ir bērni, viņi ir gatavi adaptēt, sievietes, kuras dzīvo kopā, ir spējīgas ņemt un dzemdēt, ja viņam būtu pieejams IVF vai surgauti vai tam līdzīgi. Tātad bērni ir vajadzīgi. Tātad, ja tad bērni ir vajadzīgi, mēs šobrīd runājam dzīvi bez bērniem vai ar bērniem, tātad mēs nonākam pie secinājuma, ka bērni ir vajadzīgi. Mēs vienkārši ņemam atbalstu par dažādību. To, kāda ir mūsu, kāds ir mūsu viedoklis. Dažādība nenozīmē straight woman, tā kā dažādība nenozīmē tikai heteronormatīvas ģimenes. Tas nozīmē ir cilvēks, kur negrib bērns, tas nozīmē LGBT ģimenes. Tātad bērni ir vajadzīgi, bērni ir nākotni. Ja mēs runājam, tātad kā dabūt šos cilvēkus Latvijā. Tas nenozīmē pateikt visām sievietēm tev jādzemdē, bet tikai ir vīriet. Tas nozīmē var arī šos cilvēkus, kur negrib dzemdēt, ņemt un likt mierā un ļaut tiem, kuri grib dzemdēt, tiem ļaut. Es jau nesaku nevienam aizliegt, es neesmu Ķīna, es nesaku valstī. Nē, jūs tagad man neapgriezīsiet argumentu pretēji. Nē, okay. Mēs runājam par bērniem. Es runāju par to, kas ir šajā jautājumā iekšā par bērniem, tāpēc rakstu par to doktorantūru. Jā, paldies, noslēdzot. Kā jūs abas teiktu, kas ir svarīgāks? Vecāku tiesības radīt tik bērnus, cik vēlas, vai jau dzimušo cilvēku tiesības dzīvot pasaulē, kur netrūkst resursu un nenotiek katastrofas pārapdzīvotības dēļ? Kā tas, ko es daru, es rūpējos par jau esošiem cilvēkiem, tas ir, manuprāt, sievietes autonomās tiesības par sevi ķermeni ir svarīgākas, nekā vēl nebijuši cilvēku, vēl neesoši cilvēku radīšana vai tā pasargāšana, tas būtu Emrī gadījumā, bet, protams, arī nevēlotos nekādā veidā uzspiest, kā Ķīnā, kur tas arī daudziem pāriem ir grūti, ka viņi tikai apstājas pie viena bērniņa, vai ne? Un to es apzinos, ka tā citiem cilvēkiem nevis man ir šī vēlme. Bet būtu normāli, ja cilvēki, kad viņi domā par dzemdēšanu, viņi varbūt nu, apsvērt šīs lietas un nu, nevar ignorēt to, ka pasaulē par daudz. Tā kā jāizbūt par adopciju. Un jā, vienkārši saprātīgi. Jā, bet atkal nevar to uzspiest cilvēkiem ģimenēm, tikai tur jābūt arī vai sievietēm dzemdēt vai nedzemdēt, tas ir atkal jābūt lielākam veidam, kas izglābt pasauli. Tie bērni ir, un jau vesošie, viņiem ir jādomā, kā rūpēties par tiem resursiem, kas mums ir un savām darbībām. Jo, nu labi, varbūt daudz kaut kāds korporatīvs policijas tagad ņemt un nenest LTV plasmas pudeles, vai ne visiem ir jābūt vienreiz daudzreiz lietomai pudelē. Tas arī baigi palīdzētu vienu uzņēmumu. Tādā gadījumā man ir mazāk pusmāsiņa pusbrālītes, kuri tagad ir vidusskolas vecumā. Es uztraucos rijā, kā viņiem būs, kurā brīdī, vai būs kaut kāds apokalipsis, tā kā, nezinu, skati arī Latvijā, citura zemes. Tā kā man par to ir bail. Man ir bail par savus, tā kā kaut kā, kas būs pēc 20-30 gadiem, un es nevaru iedomāties, kā tas būs tikai tagad jaundzimušiem bērniem. Paldies par ļoti politisko jautājumu. Man ir mazliet grūti tā, nu... tā politiski manipulēt, man nav tāda pieredze, bet es secinu, ka mēs Latvijā dzīvojam ļoti brīnišķīgā zemē, kur mums nenotiek dabas katastrofas. Un kāpēc Latvijā nevarētu būt vairāk iedzīvotāji? Man, piemēram, ir draugi arī Igaunijā un Lietuvā un Anglijā. Man uztrauc tas, kas viņi ir ar patās apkārtas arī. Mēs nevaram tālot, ka Latvija šis neietekmē. Šis karstumvilnis vienu nebūs tālāk. Bet es nezinu, ko es runāšu par globālu sasilšanu. Jā, nav mana tēma. Tieši tā mēs par to nevaram. Nu, protams, es arī satraucos par to, ka bija karsts un pa ziemā, kad ir augsts, bet es... Un tas ir jūsuprāt bērnu dēļ? Es domāju, ka nē. Nu, man uztrauc tas, ko nozīmē plašāk, kas var teikt, jā, man uztrauc, kas notiek Anglijā. Anglija varbūt mums ir mazāk uzskatām, vai ne? Nu, nē, tagad man uztrauc tas, kas notiek citās valstīs, ne jau tikai vispārīgi par zemeslūdu, bet tāpēc, ka tur ir man arī dārgi cilvēki, vai ne? Un es domāju, ka ne jau gluži, ka mēs sakam, bērni ir vainīgi pie tā, ka notiek globālā sasilšana, bet cilvēku rīcība ir vainīga pie tā, ka notiek globālā sasilšana. Jā, protams, kur tāda cilvēki... ir implicīta arī bērni un visi šie soļi? Un jā, protams, cilvēki, tās ir mūsu rīcības sekas, tās ir... Jā.
Noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsot! Paldies par balsojumu! Kā redzam, pēc trešā raunda novērotāju attieksme nav mainījusies. 3-6. Ar to laiks būra noslēguma raundam. Elīna un Mētra šajā būra duelī diskutē par bērniem, jeb precīzāk izvēli tos radīt vai neradīt. Kā dzirdējam, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai ir lietas, par kurām esat vienasprātis? Vai vien no otras dzirdējāt kādus argumentus, kam varat pilnībā piekrist, un kāds jums šķita visvērtīgākais? Elīna, sāksim ar jums. Mēs vienojāmies par dažādību. Mēs abas divas piekritām tam, ka mēs esam dažādi. Man ir mazliet grūti piekrist un tā atbalstīt tādu tiešām Mētras lēmumu, bet es varētu piekāpties tajā situācijā, kur tas upuris mākslai. Nu, kad ir vēsturiski arī mēs redzam, ka cilvēki tiešām pilnībā nodevušies mākslai, un lai nekas pilnīgi nekas netraucētu tam, lai top māksla tādā veidā, bet tas varētu būt tas, kam es tā redzētu, jā. Diemžēl man jāsapojā, šis varbūt piekrišana funkcijā, man tā bērna nebūšana nav upuris. Tas izklausītos labi, ak, es smocekli, nabadzīti vai ne, bet tā nav, tas nav man upuris. Un vienkārši negrib, un tad tā realitāte ir, ka cilvēki negrib bērnus un netaisa bērnus, ja ir iespējami tā kā piekļūt šādai dzīvei. Un tad labākais, ko mēs varam, liekas, izdarīt priekš šiem cilvēkiem, kur jau eksistē un eksistēs, ir mēģināt padarīt to spiedienu mazāku, vai ne? Pat, ja jums liekas, ka varbūt šis sociālais spiediens nav, jo tas arī ietekmēs tātad, kā sākumā viena no novērātojiem teica, cilvēks, kur ir childless, kuri tā kā ļoti grib, bet nevar. Jo nevar, jo kā jau pirms tam teicā, to sadalīt, tam piekrit, nevar tam sadalīt. Tagad ar lasu statistikas pēdējos gados Anglijā pieram tais, un tad tur nevienmēr var diferencēt, tā kā kuras ir tās sievietes tajā tur produktīvajā vecumā, vai ne, kurām nav bērni, tāpēc, ka viņas negrib, kuras tāpēc, kad nevar, varbūt kāda ir zaudējusi, tad ir, jā, tas ietekmē tikai visiem uzlabos vienkārši, jo mazāk ņems un. Oh, jautājumu, kāpēc tev nav bērni, jo visiem būs labāk un mazāk sāpīgi, un tas reāli ietekmē arī mentālo veselību un visu tā tālāk. Kur mēs piekrītam? Domāju, jā, dažādība ir laba, varbūt domājam dažādi, kas ir dažādība, bet tam es piekrītu, tas varētu būt slogans, un es varu piekrist. Nu, es nezinu, kā es teicu, man neliekas, ka man ir jātaisnojas vai ne, un es varbūt, bet es varu saprast to, kā liekas, ka tie, kuriem nav bērni, viņi tāda dod arī atpakaļ kaut ko citu sabiedrībai, ko es viņu nomēr tā mākslu, un tā kā zinu, ka gan es, gan citi cilvēki, kuriem nav bērni, arī dod daudz ko sabiedrībai. Tas noteikti nav tāds sautīgums. Es domāju, sautīgums ir tā reklāma, tā kā, ja man būtu pelmeņi, es gan ar tevi padalītos, vai ne? Tur ir tāds varbūt sautīgums. Bet tā cilvēki, kuri nedzemdē bērnus, tas nav īsti sautīgums. Paldies jums par viedokļiem. Žēl, ka īsti nespējāt atrast kādus kopsaucējus. Taču mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāja galīgā balsojuma šajā reizē. Un savu viedokli paudīs Lauris Bokišs, biedrības tēvi nodarbība vadītājs un sociāla antropoloģe Elīna Kursīte. Es pazīstu vairākus cilvēkus, kuri ir izvēlējušies dzīves bērniem. Vai tas ir vecuma, vai veselības, vai sociāla apstākļu, vai reliģiskas, filozofiskas pārliecības vai seksuālas orientācijas dēļ patiesībā nav svarīgi. Šķiet ārēji, nekad tās sarunas varbūt tik dziļas neaiziet, tā ir tāda šķiet joprojām sabiedrībā tabū tēma, un tomēr uzdot jautājumus, nu kāpēc tad nē. Ja, bet tiksim, tādi cilvēki, ar kuriem ir bijusi tā saskara, tu redzi, ka viņi ir izvēlējušies dzīvot dzīvi sev. Tad, protams, ir cilvēki, kuri skaidri zin, ka
kaut kādu veselības apstākļu dēļ viņiem nevar būt bērni. Es, cik sevi atceros, vienmēr esmu domājis par to, ka mani interesē ģimene un bērni un gribas būt tētim. Strādājot ikdienā ar jaunajiem vecākiem, es noteikti esmu pamanījis tādas atšķirīgas tendences no tā, kā agrāk bija vai kā agrāk radās bērni. Agrāk tas bija ļoti ierasti dzirdēt, ka bērni gadījās. Pēdējos gadus daudz vairāk dzirdēts, pieredzēts, ka bērni ir kopīga pāri izvēle, nevis viena vai otra no tāds uzspiests un otra negribēts lēmums. Es savā paudzē pazīstu ļoti daudz tagad jau pieaugušas vīriešus un sievietes, kuri ir saviem vecākiem gadījušies. Jā, mūsdienās tā gadīšanās notiek daudz, daudz retāk, gan tāpēc, ka izglītība ir labāka, gan iespējas plānot ģimeni ir daudz, daudz plašāks. Aizvien vairāk dzird arī par to, ka vecāki, tieši gan vairāk sievietes, jo viņām ir bioloģiski labāka iespēja to īstenot, izvēlas būt solo vecāki, nevis vientuļie vecāki, nevis ar šo te uzsveru, tad nesanāca, bet tieši solo vecāki, kuri, jā, tad izdara to izvēli, būt vecāki, bet nevēlas būt tajās partneru attiecībās vai veidot to ģimenes šūnu tādā ierastajā veidā, kur ir tētis un mama. Manuprāt, ka viss svarīgākais jautājums, ko bieži cilvēki sev un citiem nepajautā, ir nevis kāpēc tu negribi bērnus, bet kāpēc tu gribi bērnus. Un reizēm godīgi sev pajautājot šo jautājumu, sievietes un arī vīrieši nonāk pie šī brīvprātīgās bezbērnotības lēmuma, kurš, protams, ietekmē viņus apkārtējos un sabiedrību kopumā. Iemesli, kāpēc cilvēki izvēlas dzīvot bez bērniem, var būt ļoti dažādi. Tie var būt medicīnas raksturu iemesli, tie var būt psiholoģiski raksturu iemesli, tie var būt sociāli raksturu iemesli. Galu galā tie var būt iemesli, kas saistīti ar vidas jautājumiem. Jo, piemēram, cilvēks, kurš nedzemdē bērnus, dzīvo daudz zaļāk nekā cilvēks, kurš dzemdē bērnus. Attiecīgi, es kā cilvēks bez bērniem varētu braukt ar vecu BMW ar dīzeli un es vienalga dzīvot zaļāk nekā cilvēki ar bērniem, kurš šķiro atkritumus, neizmanto vēzmašīnu un tā tālāk. Un par to jautājumu, tad jau latvieši izvadīs vispār. Man visu laiku gribas, tā kā atkal atgriezties pie tā vecā jautājuma, kvalitāte vai kvantitāte. Vai mēs gribam, es nezinu, miljonus neizglītotus latviešus, kur mēs tagad redzam lielas problēmas izglītībā, vai arī mazāk un izglītotus un tādus, kam ir pieeja visam, ko varētu gribēt izglītojot savu bērnu vai audzinot savu bērnu. Kāpēc tika radīti bērni? Lai viņi palīdzētu apstrādāt zemi. Tagad, kad šī vajadzība vairs nav, attiecīgi, es nezinu, man lauka apstrādā traktors, un tad, protams, ka nepieciešamība pēc tik daudz bērniem arī vairāk nav. Es taisīju pētījumu tieši par Latvijas sievietēm, un tur, kas man likās interesanti, ļoti maz pavīdēja ekonomiskais faktors, kas, piemēram, ir raksturīgs daudzām citām valstīm, jo radās tāda sajūta, ka par naudu Latvijas sievietes nedomā, kad viņas izvēlas dzīvot bez bērniem. Viņām ir vairāk tāda cita emocionāla apsvēruma. Latvijas sabiedrībā ir ārkārtīgi spēcīga tāda stigmatizācija uz bezbērnu sievietēm. Uz vīriešiem, protams, mazāk, kā mēs zinām, diemžēl, bet tieši uz sievietēm, jā, jo tiek pieņemts, ka sievietes tas pirmais uzdevums šajā dzīvē ir radīt bērnus, rūpēties par viņiem, izaudzināt viņus, un kas tad viņi ir īsti, ja viņai šo bērnu nav. Un sabiedrība šķiet sev nav uzdevušos jautājumus un nav gatava arī dzirdēt atbildes uz šiem jautājumiem. Jo, protams, ka sievietes sabiedrībai kalpot var citādāk, nevis tikai radot bērnus. Lai mazinātu neiecietību pret šo bezbērnotības lēmumu, es domāju, ka vienīgais risinājums ir runāt par to, publiski runāt. Jo tikai runājot un saprotot, ko domā viena puse, ko domā otra puse, mēs nonāksim pie kaut kādas tādas brīvākas un saprotošākas sabiedrības. Es domāju, ka sievietēm ir grūti par to publiski stāstīt, tāpēc, ka viņas tik tiešām sastopās ar nosodījumu, viņas reiz apsaukā par vecmeitām, par neveiksminiecēm, ko, kas ir interesanti, protams, nedara ar vīriešiem, kas ir izvēlējušies dzīves bērniem. Saka, tas taču tāds vecpuisis vienkārši, vai ne? Tā problēma ir plašāka, mēs vispār neesam gatavi jebkam citam, kas nav latviešu sēta ļoti bieži.
Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi. Bet tagad gan es vēršos pie mūsu novērotājiem. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai bērnu radīšana ir pienākums un atbildības sevis un sabiedrības priekšā? Balsojam! Paldies par balsojumu! Un tātad rezultāti. Pēc noslēguma raunda novērēta attieksme nav mainījusies. Trīs cilvēki uzskata, ka jā, bērnu radīšana ir pienākums un atbildības sevis un sabiedrības priekšā. Seši cilvēki uzskata, ka nē. Un es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Alise, jūs visu raidījumu gaitā balsojāt noraidoši. Argumentējiet savu balsojumu. Es esmu par izvēli. Un tas, vai vēlas bērnus, vai nevēlas, ir jābūt cilvēka un pāri izvēlei. Un es esmu par to izvēli. Mētra, Elīna, paldies, ka bijāt kopā ar mums būrī. Man tiešām bija ļoti interesanti dzirdēt jūsu argumentus, un es pieļauju, ka ļoti lielai sabiedrības daļai tas ir svarīgi. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu ieklausīties vienam otrā. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī.